Re, viss ēters ir te! Rīgas satiksme plāno vērsties tiesā pret bijušo Rīgas mēru Nilu Ušakovu un vairākiem bijušajiem uzņēmuma valdes locekļiem, lai prasītu atlīdzināt valsts ieņēmuma dienesta noteikto nodokļu uzrēķinu. Vid Rīgas satiksmes un tās meitas kompāniju darījumos atklājas dažādus iespējams fiktīvus un sadārdzinātus darījumus, kā dēļ uzņēmumam jāmaksā nodokļu uzrēķins 13,2 miljonu eiro. Ušakovs savu atbildību par to noliedz. Plašāk stāst Māris Klūga. Valsts ieņēmuma dienesta atklātie pārkāpumi ir saistīti ar darījumiem par etalonu uzturēšanu, transportlīdzekļu remontu un dažādiem konsultāciju līgumiem. Dienests uzdeva Rīgas satiksmei nodokļos samaksāt 13,8 miljonus eiro, taču pēc pārsūdzības dienesta ģenerāla direktorei uzņēmumam izdevies summu samazināt par 600 tūkstošiem. Daļu pārkāpumu Rīgas satiksme atzīst, taču tik un tā plāno uzrēķinu apstrīdēt tiesā, cerībā to samazināt. Uzrēķināja samazinājums ir gan Rīgas satiksmes, gan arī nodokļu maksātāju interesēs, jo daļu, protams, no zaudējumiem, kā jūs zināt, Rīgas satiksmē tiek sekts no publiskajiem resursiem, jeb pašvaldības naudas. Vida auditu veicis par laika periodu no 2016. Līdz 2018. Gadam. Rīgas mērs Mārtiņš Staķis uzdevis domē veikt juridisko izvērtējumu par iespējām uzrēķinu tiesā atprasīt no tā laika Rīgas satiksmes valdes locekļiem, kā arī kapitāla daļu turētāja Rīgas mēra Nila Ušakova. Kā norādīja pilsētas izpilddirektors, visticamāk nedēļas laikā par šādu soli varētu izšķirties Rīgas satiksmes akcionāru sapulcē. To lēmumu dēļ, kas saskaņas laikā ir šeit pieņemts, šobrīd ir reāls risks, ka Rīgas iedzīvotāji varētu pazaudēt iespējīgu summu, tātad līdz pat 13,2 miljoniem. Un tas nav nekas tāds, par ko es vienkārši varētu nerunāt vai ignorēt. Man ir pārliecīgi, ka mums ir jāvēršās civiltiesiskā kārtā par šīm personām, lai mēs varētu atgūt šīs summas, kuras attiecīgi mēs visticamāk zaudēsim. Rīgas satiksmes vadītāji norādīja, ka tiesvedība ar vidu netraucēšot savu prasības pret Ušakovu un Rīgas satiksmes bijušajiem vadītājiem. Viņa norāda, ka civil prasībām varēšot izmantot vidu iegūtos pierādījumus. Tikmēr Ušakovs rakstiskā atbildē Latvijas televīzijai savu vainu uzrēķinā noraidīja. Šīs lietas būtību kopumā man īsti nav saprotama, bet es ļoti šaubos, ka jebkura valsts, pašvaldības vai privāta uzņēmuma kapitāla daļu turētājs vai kapitāla daļu turētāja pārstāvis pat tīri teorētiski varētu konstatēt kādus iespējamus pārkāpumus, ko ir veikuši uzņēmuma partneri. Es domāju, ka šodienas retorika no Rīgas domes patreizējās vadības ir vienkārši mēģinājumi novērst uzmanību no visiem zināmā haosa Rīgas ielās un problēmām citās pāraudzības sfērās. Rīgas satiksmes vadītāja Inusa norādīja, ka saistībā ar vidu auditā atklātajiem pārkāpumiem dienests uzsācis arī kriminālu izmeklēšanu. Māris Klūga, Latvijas televīzija.